Marka evaņģēlijs. Marka evaņģēlijs, 1. Nodaļa. Jēzus Kristus, Dieva dēla, evaņģēlī iesākums. Kā pravietis Jesaja ir rakstījis. Redzi, es sūtu savu sūtni pirms tevis, kas sagatavos tev ceļu, saucēja balss tuksnesī. Sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas. Tā Jānis bija tuksnesī un kristīja un sludināja grēku nožēlas kristību grēku piedošanai. Pie viņa izgāja visa Jūdejas zeme un Jeruzālemes ļaudis, un viņi atzina savus grēkus, un Jānis tos kristīja Jordānas upē. Jānis bija ģērbies kamieļu vilnas drēbēs un ādas jostu ap gurniem un ēda siseņus un savvaļas bišu medu, un viņš sludināja. Viens spēcīgāks nekā es nāk pēc manis. Tam es neesmu cienīgs noliecies atraisīt viņa sandaļu siksnas. Es jūs kristīju ūdenī, bet viņš jūs kristīs svētajā garā. Tajās dienās Jēzus atnāca no Galilejas Nāceretes, un Jānis viņu kristīja Jordānā. Un tūlīt no ūdenes izkāpdams, viņš ieraudzīja debesis atveramies un svēto garu, kā balodu uz sevi nolaižamies. Un balss atskanēja no debesīm. Tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Un gars viņu tūlīt aizdzina tuksnesī. Jēzus bija tuksnesī 40 dienas, un Sātans viņu kārdināja, viņš bija kopā ar zvēriem un eņģeļi viņam kalpoja. Bet, kad Jānis bija apcietināts, Jēzus atnāca uz Galileju un sludināja evaņģēliju sacīdams. Laiks ir piepildīts, un Dieva valstība ir klāt. Atgriezieties no grēkiem un ticiet evaņģēlijam. Viņš, iedams gar Galilejas jūru, ieraudzīja Sīmani un viņa brāli Andrēju tīklus jūrā metam. Viņi bija zvejnieki. Un Jēzus viņiem sacīja: Nāciet, sekojiet man, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Un tūlīt tie atstāja tīklus un viņam sekoja. Pagājis mazliet tālāk, viņš ieraudzīja Jēkabu, Zebedeja dēlu, un viņa brāli Jāni. Tie laivā tīklus lāpīja, un viņš tos tūlīt aicināja. Un tie savu tēvu Zebedeju ar algāžiem laivā atstājuši, aizgāja viņam līdzi. Iedami viņi nonāca Kapernaumā, un tūlīt sabatā iegājis sinagogā, viņš mācīja. Ļaudz brīnījās par viņu mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam var, nevis kā rakstu mācītāji. Un tobrīd viņu sinagogā bija kāds cilvēks ar nešķīstu garu, un tas sāka kliegt. Kāda daļa mums ar tevi, Jēzu Nāceriet? Es nācu mūsu pazudināt, es zinu, kas tu esi, Dievs svētais. Un Jēzus to apsauca. Apklusti un izej no viņa. Un to raustīdams un brēgdams skaļā balsī, nešķīstais gars no viņa izgāja. Tie visi pārbijās un sāka cits citu izprašņāt. Kas tas ir? Vai jauna mācība, kurā ir vara? Pat nešķīstiem gariem viņš pavēl, un tie viņu paklausa. Un tūlīt runas par viņu izplatījās visā Galilejas apgabalā. Un tūlīt no sinagogas izgājuši, viņi kopā ar Jēkabu un Jāni nāca Sīmaņu un Andreju namā. Bet Sīmaņa sievas māte gulēja drudzī, un tie viņam tūlīt par to pateica. Piegājis viņš satvēra tās roku un to uzcēla, un drudzis tūlīt viņu atstāja, un viņa tiem kalpoja. Bet, kad vakars pienāca un saule bija norietējusi, pie viņa nesa visus neveselos un dēmonu apsēstos. Visa pilsēta bija sapulcējusies durvi priekšā. Un daudzus, kas sirga ar dažādām kaitēm, viņš darīja veselus un izdzina daudz dēmonu, un viņš neļāva dēmoniem runāt, jo tie viņu pazina. Un rīta agrumā, kad vēl bija tumšs, viņš izgāja laukā un nogājis kādā vientuļā vietā, lūdza Dievu. Bet Sīmenis un tie, kas ar viņu bija,
steidzās viņu meklēt, un viņu atraduši tie sacīja. Visi tevi meklē. Tad viņš tiem sacīja. Iesim uz tuvējiem miestiem, kā arī tur es sludinu, jo tādēļ es esmu nācis. Un viņš gāja, sludinādams viņu sinagogās, pa visu Galileju un izdzina dēmonus. Kāds spitālīgais atnāca pie viņa un ceļos nometies, lūdza viņu. Ja vien tu gribi, tu vari mani šķīstīt. Jēzus sirdī iežēlojās un roku izstiepis, pieskārās tam un sacīja. Es gribu, topi šķīsts. Līdz ko viņš to bija pateicis, spitālība no tā pazuda, un tas tapa šķīsts. Tad Jēzus skarbā balsī to tūlīt raidīja prom un teica tam. Pielūko, nesaki nevienam neko, bet ej rādies priesterim un upurē par savu šķīstīšanu, ko Mozus ir noteicis viņam par liecību. Bet tas izgājis, sāka daudz stāstīt un izplatīt runas par to, kas noticis, tā ka Jēzus atklāt vairs nevarēja ienākt pilsētā. Bet viņš palika ārpus pilsētas vientuļās vietās, un no visām malām ļaudis nāca pie viņa.